Sadales tīklu tarifi, hipotekāro kredītu procenti, inflācija, pārtikas precēm šie būšot neatliekamie darbi, ja premjera amatā apstiprinās Eviku Siliņu. Tāpat viņa atzinusi, ka gribētu mazināt birokrātiju valsts pārvaldē. Arī banku un finanšu institūciju konkurence ir viena no premjera amata kandidātes prioritātēm, lai būtu pieejams papildu finansējums gan uzņēmējiem, gan iedzīvotājiem. Un šorīt uz interviju esam aicinājuši Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras prezidentu Aigaru Rostovski. Labrīt. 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 Ja pareizi saprotu, tad arī jums šodien plānot tikšanās ar Eviku Siliņu. Tādas dažas prioritātes mēs ieskicējām. Kā jūs teikt, vai jums ir pārliecība, ka viņas vismaz izvirzītās tās prioritātes arī realizēsies? Varētu tikt realizēts dzīvē. Nu, katram cilvēkam ir jādod iespēju, un mēs jau kā lielāka uzņēmēja organizācija, skaidrs, ka mēs strādājam ar to premjeru vai to ministru kabinetu, kas politiski ir pielēmts. Tā kā jā, mēs noteikti ar pārunāsim ar Eviku Siliņu, bet es gribētu atsaukties varbūt uz to iepriekšējo jūs to sižetu par to, kad arī šobrīd tas moments ir, kad kaut kur tā sabiedrība, man liekas, ir tāds nogurums, un gan tur karš, gan bija Covid, un diemžēl tā ekonomika stagnē. Nu, jābūt tai motivējošai situācijai, nu, jābūt tam sapnim ir, jā, un faktiski runājot ar daudziem arī kolēģiem tādās attīstītākās valstīs, piemēram, Somijā ar Somijas domnīcu citru vadītāju, ir jābūt šai te sapnim, šai te, nu, politiķu draidītiem signālai sabiedrībai, kad ir jābūt šai ticībai, jo, nu, lai smeļās politiķi no mūsu sportistiem, no hokejistiem pirms dažiem mēnešiem, no basketbolistiem, lai ar tādu jaudiet iekšā, lai dot to cerību sabiedrībai. Un tas kas ir tas, kas vajadzīgs. Kas ir uzņēmējs sapnis pat labam? Uzņēmējs sapnis ir, jā, mēs redzam, kad jābūt šim sapnim, teiksim, pēc, nu, jau prezidents iezīmē, jā, bet mēs redzam, ka, teiksim, nu, ja mēs definētu tā, kad uz 2040. Gadu mēs būtu vien no 10 labklājīgākām valstīm Eiropā. Jā. Tas ir tā kā tāds sapnis, un ir konkrēta darbība. Jā. Un redziet, sabiedrība ir jāsaprot. Ir, protams, ir dažādas sabiedrības grupas, skolotāji, mediķi, policisti. Jā. Skaidrs, ka viņiem ir jāpalien algas un tā tālāk. Bet skaidrs, ka jāsaprot, ka viņu atalgojums ir atkarīgs no tā, vai uzņēmēji investēs, vai uzņēmēji šeit taisīs jauns uzņēmums. Jā. Un faktiski to, ko mēs signalizējam, to mēs arī šodien pārunāsim ar Eviku Siliņu, par tām mūsu lietām, ko mēs sakam, jo mēs esam tie, kas ir pie zemes, kas pieņem to lēmumu, investēt vai neinvestēt. Tad jūs piesaucāt birokrātiju. Tieši tā, šeit es studijā biju pirms mēneša. Es teicu, pieņemiet lēmumu. Ko tu esi šodien? Iesniegumu, atbildes iesniegumiem. Nevis 30 dienās, bet 7 dienās. Es katreiz, kad nākšu televīzē, es teikšu to. Tas nav ne ar nodokļiem neko, tas ir vienkārši lēmums. Igaunijā to var, Latvijā mēs nevaram. Mums jāvajag 30 dienas un tad jādomā un tad tamlīdzīgi. Atbildiet 7 dienās. Būvatļauju saņemšana. 3 reizes, 2 reizes ilgāk nekā Lietuvā un Igaunijā. Jā. Vēl viens moments. Kāpēc, ja iedzīvotājs uzņēmējs iesniedz kādu, kā saka, informāciju par sevi valsts iestādē, ar kādām tiesībām cita valsts iestāde prasa to pašu informāciju? Cik mēs esam sainvestējuši tajā visā? Jā? Pēc tam visi tie Eiropas normatīvi. Jā? Nu, kāpēc mums jābūt daudz stingrākiem? Vēl par jāprast. Nu, birokrātija vienkārši mūs visus grauž kopā. Tas nav ne ar nodokļiem, tas nav ne ar naudu. Tas ir tīri ar publisko pārbaudu. Lūdzu, Eviku Siliņu, pierādiet, ka jūs varat šo mainīt. Nu, tad ir tie pārējie jautājumi, ja jūs jau pieminējāt. Pa finanšu sektoris piekrīt, bet tur ir vajadzīgs kas. Vislabākais veids, kā, nu, kas saka, samazināt cenas, uzlabot kreditēšanu, ir palielināt konkurenci. Nu, aizbrauciet, pārliecināt Polijas bankas, citas bankas, lai ienāk cits spēlētāji iekšā, lai ir reālāka konkurence. Ja? Pa nodokļiem, nu, tad pieņemam lēmumus. Ja? Mēs signalizējam darba spēka nodokļi. Lielāka, viena no lielākā Eiropā, nu, nekonkurencspējīgi. Ja? Mazais biznes, nu, nav atrisināts. Mazais biznes ir iedzīts ēnā un tā tālāk. Ja? Pašvaldība motivācija. Ja? Tad, nu, kas saka, enerģētikas tēma, darba spēka tēma. Ja? Tās ir tās lietas, par ko mēs runājam. Bet pats svarīgākais ir jāsaprot. Protams, mēs jau visu laiku kā paudām to, kad sadarība ar iepriekšējo premjeru bija vairāk tāda formāla. Evikai Siliņai ir iespēja. Mēs gribam reālu sadarbību pēc būtības. Un skaidrs ir tas, ja mums sadarbosies pēc būtības, mēs iedošam šo ceļakārtu, kā mēs varam šo ekonomiku, kā saka, dzīt uz augšu, jā, un sabiedrība iedot šo ticību un pārliecību par nākotni. Tad, kā jūs teiktu, nu, jaunas valdības veidošanās process pats par sevi uz to uzņēmēji drīzāk raugās ar tādu cerību, ka kaut kas varētu mainīties uz labo pusi, vai tas atkal ir drīzāk kaut kāds tāds nestabilitātes periods, kas bremzē tīri to attīstību? Nu, cilvēks ir laikam tā uzbūvēts, kad, nu, ka paiet kāds posms, un es gribētu teikt, ka tas iepriekšējais posms jāatzīmē, ka tāds stagnatīvs, ja tāds bez kaut kādām izmaiņām. Nu, ir šī iespēja, ja, un faktiski
Jā, Evika Siliņa varbūt līdz šim nav bijusi ļoti tāda plaši pazīstama politiķa, ļoti tāda vispār zinām, bet viņai ir šī iespēja, tad viņa var, nu, ir tā starta līnija, jā. Viņa var, viņai tā kā divas iespējas braukt tādā pašā veidā, kā bija, bez kaut kādām šīdiem tas straujām pārmaiņām, vai tiešām, nu, iedod parādīt jaudu. Un ja tas tā notiks, viņa būs gatava, tad mēs noteikti gribēsim līdzdarboties, jo mēs varam šīs Nu, valsts pilsoņi, patrioti, mēs gribam investēt un attīstīt šo valsti, bet jābūt šai sadarbībai, bet sadarbībai nevis formālai, ķeksīšu pēc, bet pēc būtības, un šie jautājumi jārisina pēc būtības. Jūs visu laiku pieminat investīcijas, attīstību, investors, tas, protams, ir jautājums par mūsu valsts konkurētspēju, starptautisku darba spēku jautājums, tas, protams, ir izaicinājums visās Eiropas Savienības valstīs. Kā ir Latvijā vai līdšanajā ekonomikas ministrijas vadība ir darījusi pietiekamu, teiksim, piedāvātu risinājumus, lai risinātu šo trūkstošā darba spēka jautājumu mūsu valstīm? Jāsaka tā, ka mums ar patreizē, tā var teikt, ekonomikas ministra, tā sadarbība bija tiešām ļoti tāda laba. Nu, mēs tikāmies kopā ar kolēģiem no LDDK katru mēnesi divas reizes, un faktiski mēs nonācām arī pie tādu konsensusu darba spēka jautājumu, vēl vairāk par cik Ilze Indriks un Nacionāla apvienība pārstāvē. Bet tas, ko mēs sakam, ka tai politikai jābūt tādai, tad ja konkrētam uzņēmumam vai uzņēmumam vajag šo darba spēku un uz vietas nevar atrast, ir jābūt ātrai iespēju šo darba spēku paņemt. Tikko viņš nav vajadzīgs, viņš ir, kas saka, jāsūta atpakaļ. Tas jābūt tai dinamikai tai visā. Jo lieta ir tāda, kad, nu, apmēram pēc tādām nostītām aplēsēm, nu, vienkārši ja tās mūsu sistēmas, nu, nestrādā tik veikli, tad mēs esam kopīgā Eiropas telpā un uzņēmēju šo darba spēku nomāca ar Poliju un tam līdzīgi. Tad mēs nevaram tu robežu aizvērt, nu tā, mēs kopīgā telpā esam. Vienkārši jautājums, cik valsts rīkojās atkal gudri, netik birokrātiski un tam līdzīgi. Ja, jo faktiski tas ir jautājums. Un šajā gadījumā, ja uzņēmums šo darba spēku, teiksim, nomā Polijā, tad šie nodokļi paliek Polijam tam līdzīgi. Tas vienkārši ir pat tādu, nu, adekvātu lēmumu. Ja, jo, nu, kas saka, Darba spēks ir, nu, savā ziņā pieejams, jā, bet, nu, tas jautājums, kā mēs to lietu risinām. Vakar, starp citu, mūsu kolēģi raidījumā de facto ziņoja par to, ka neskatoties uz sankcijām, Latvijas eksports uz Krieviju joprojām ir stabils. Kā jūs to raugāties? Nu, ka biznes tomēr ir biznes, un arī šādos apstākļos, ja tas virziens ir izdevīgs, tad tas ir jāturpina, vai tomēr ir kaut kādas situācijas, kad, nezinu, ētikas normas ir jāstāda augstāk par visu? Nu, protams, mums ir katram jāapzinās, kur mēs dzīvojam, kur mēs atrodamies, un tādās lielās līnijās, protams, mēs uzskatām, ka, nu, iespēja robežās nevajadzētu sadarboties ar agresoru valsti. Protams, viena situācija bija, teiksim, pusotru gadu apkārt, ka karš sākās, nu, vienkārši daudziem tas biznes bija un tiešām daudzi pārtrauca šo biznesu, ja? Un vai aizgāja projām, ja? Bet, nu, vienkārši tā, tās kompānijas, kas pat nepārstrukturējās citām valstīm vai paliek vai audzē, ja, nu, man liekas, nu, ka tas ir tāds tieši ētikas jautājums. Ja. Protams, to situāciju sarežģīja arī tas, ka, nu, mēs atrodamies konkurences apstākļos, ja, un faktiski, tieksim tā, ja ir kaut kādā segmentācijā, nu, tad citu Eiropas vai pasaules valsts kompānijas strādā ar Krieviju, un tagad mēs aiziesim projām, to mums, protams, ir rops, ja. Bet, nu, skairs jāsaprot, ka mēs, nu, kā Latvija atrodamies pierobežas zonā, tajā kritiskajā punktā, un mums tādā ziņā, nu, jārīkojās ir vēl daudz atbildīgāk un jārada tā priekšīm. Tā kā faktiski es to, ko es varu darīt, aicināt iespēju robežās visiem uzņēmumiem, kas strādā ar Krieviju, Baltkrieviju, nu, nu, iet mēģināt meklēt citus tirgus. Varbūt to nevarēt izdarīt vienā dienā, bet, nu, mainīt, meklēt citus tos te, kas saka, tieši tā pārdošanas tirgus. Tas ir tas jautājums, jā. Un vēl sarunas laikā, protams, jūs daudz pieskārties arī nodokļiem, minējāt šo vārdu. Cik ilgi uzņēmēji var gaidīt, teiksim, tādu, zinām, neskaidrību ap nodokļiem? Ko tad mainīs, ko nemainīs? Ne, nu, zin kā, tur atkal ir tā, jā, jautājums, kas tās ir pa izmaiņām, jā, jo tā vēl viena būtiska lieta uzņēmējdarbībā ir stabilitāte. Nu, atkal, teiksim, varbūt mums patīk vai nepatīk, bet šobrīd, nu, atkal, pie dotās situācijas uzņēmēji ir kaut kā pieraduši, jā, pie nodokļu sistēmu, kā es minēju, darba spēka tēmā, un vēl kaut kur nav konkurentspēja, bet šobrīd, nu, kā saka, ir pierašana notikusi un kaut kā uzņēmēji strādā. Tas, kas būtu riskanti, ka respektīvi atkal, nu, teiksim, kaut kādā brīdī teikt, tā, mums budžetā trūks naudas, kaut ko paceļam, jā. Un to nevajadzētu darīt, jo es jau visu laiku, arī katru reizi arī pie jums šeit studijā atkārtoju, jā, ka Latvijā apmēram 5000 uzņēmumu samaksā 90% no nodokļiem. Mūsu sapnis ir nevis spiest citronārā no šiem esošiem 5000, kas lielākie donori un arī tiem pārējiem,
60 tūkstošiem, kas ir, kas saka, darbojās, bet domāt, kā palielināt uzņēmumu skaitu. Ja? Tad radīt šos konkurences spēks apstākļus, lai šādu uzņēmu būtu, kas ir tie lielie donori, nevis 5 tūkstoši, bet 10 tūkstoši, 15 tūkstoši, mm-hmm. lai jaunieši iet uz augstskolām, domāt, kā attīstīt uzņēmējdarbību, lai nākt atkal investori iekšā. Tagad parādījās ziņa tikko, Lietuva piesaistīs kompāniju Mars 11 miljonu investi. Kāpēc mūsēji nevarēja piesaistīt? Būs atkal daudz darba vietas, būs investīcijas. Nu, tas ir tas moments, nu, šī tā, kā saka, starta līnija, Eviks Siliņa un komandu uz priekšu. Parādiet sabiedrībai, kas var iedot citu tempu, citu dinamiku un sabiedrībai citu ticību. Un